Re, viss ēters ir te! Uzsvarot Latvijas un Spānijas labās attiecības, Rīgu šodien apmeklēja Spānijas premjerministrs Pedro Sančes. Oficiālās vizītes laikā viņš tikās ar valsts augstākajām amatpersonām, kā arī nolika ziedus pie brīvības pieminekļa. Spānijas premjerministrs apmeklē visas trīs Baltijas valstis, taču Latvijā viņam ir plašākā programma, ņemot vērā, ka Ādažu militārajā bāzē Spānijā ir otrais lielākais militārais kontingents no NATO valstīm, un to premjerministrs arī iecerēs apmeklēt. Attiecības mūsu valsts starpā ir ļoti labas. Spānija atbalsta Latviju ar mūsu militāro kontingentu Ādažu militārajā bāzē. Mēs ar to ļoti lepojamies. Esmu priecīgs, ka mums ir kopējs skatījums uz drošības jautājumiem un arī pārējiem Eiropas jautājumiem, kā klimata pārmaiņu problemātika un vakcinācija. Es uzskatu, ka mūsu divpusējais dialogs ir ļoti veiksmīgs un liels arī paldies Eiropas Savienībai, pateicoties kurai mēs varam virzieties uz priekšu gan vakcinācijas jautājumā, gan arī esam saņēmuši iespēju cīnīties ar pandēmijas ekonomiskajām sekām. Arī ministru prezidents Krišjānis Kariņš izcēla Spānijas ieguldījumu NATO, kā arī divpusējo ekonomisko sadarbību. Abi premjerministri apsprieda arī Katalonijas neatkarības jautājumu. Pedro Sančes uzsvēra, ka Madride turpina ciešu dialogu ar reģionu amatpersonām un nevēlas situāciju eskalēt. Savukārt, Krišjānis Kariņš norādīja, ka tas ir Spānijas iekšējais jautājums, bet jebkurā gadījumā Latvija respektējot Spānijas teritoriālo nedalāmību.